Saskaņā ar likumu, lai varētu izmantot visas līdzfinansējuma programmas māju renovācijai, iedzīvotājiem ir jāpārņem kopīgi pašumā esošās mājas pārvaldīšanas tiesības. Turklāt mājas apsaimniekošanu viņi var uzticēt jebkurai firmai. Kā šis process norit pilsētā? Pēdējo 3 gadu laikā pārvaldīšanas tiesības ir pārņēmuši 36 daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji, un par apsaimniekojošu organizāciju viņi ir izvēlējušies Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmumu. Par kadru mainību mēs runājam gadījumos, kad darba kolektīvā notiek bieži darbinieku maiņa. DZKSU arī ir periodiski novērojama mainība, taču nevis personāla, bet daudzdzīvokļu māju mainība. Pēdējo 3 gadu laikā no DZKSU pie citām apsaimniekojošām organizācijām ir pārgājušas 14 mājas. Uzņēmums savukārt ir pārņēmis apsaimniekošanā 6 mājas. Vēl 4 māju īpašnieki ir noslēguši ar uzņēmumu līgumu par apsaimniekošanu un noteiktu darbu veikšanu. Uzņēmumi ir tehniski aprīkota ražošanas bāze un speciālisti, tāpēc iedzīvotāji ir apmierināti ar remontu kvalitāti un iespēju samazināt tarifu par apsaimniekošanu. Aizgāja mājas tēvtas, kuri jau ir kaut kādā veidā izremontēti, un ir normāla tehniska stāvokļa, bet, protams, no finanšu puses piedāvājums droši vien bija interesantāk un izvēlas citu apkalpošanas kompāniju. Mūsu uzņēmums arī skatās uz tarifu, un 16. Gada mēs veicam tarifu pareikinu gandrīz visam mājam, kuru mēs apkalpojam. Vidē tarifs tika samazinās par 3,5%, bet ir mājas, kur mēs samazinājam par līdz 19%. Tā mājam, kuru mēs redzam, ka daudz darbi ir izdarīti, un šobrīd mēs varam samazināt tarifu. Latvijā spēkā esošie likumdošanas akti piešķir dzīvokļu īpašniekiem tiesības izvēlēties apsaimniekojošo organizāciju, bet pašvaldības uzņēmumam ir jāpilda tam uzliktās funkcijas, lai atjaunotu dzīvojamo fondu un radītu normālus dzīves apstākļus mājās, kuras daudzu gadu garumā ir slikti apsaimniekotas vai nav apsaimniekotas vispār, ir zaudējušas pārvaldnieku un nolēmušas pāriet DZKSU apsaimniekošanā. Uzņēmuma vadītājs norāda, ka nereti uzņēmums pārņem mājas ļoti sliktā tehniskā stāvoklī. Pēc apsekošanas tiek sastādīts veicamo darbu plāns, tām es saskaņo ar iedzīvotājiem un māja pakāpeniski tiek savesta kārtībā. Iesniedzam iedzīvotājiem darbības plānu, arī kopā ar uzreiz ar tām sumam, kuri nepieciešamas, lai māju uzlabotu, Iedzīvotāji pieņem lēmumu. Parasti tas notiek tā, ka tiks palināts tarīvs un uz kaut kādu noteikto laiku uz diviem, trim gadiem. Un par šo laiku mēs remontējam šo māju un turpmāk apsaimniekojam. Māja Imperatora ielā 9 pārgāja DZKSU apsaimniekošanā 2015. Gadā. Pa šo laiku šeit ir paveikts liels darba apjoms, sākot no mājas fasādes un konstrukcijas elementu nostiprināšanas līdz pat ūdensvada pārbūvei. Iedzīvotāji pieņem lēmumus kopā ar DZKSU, saprotot, ka viņi ir ne tikai savu dzīvokļu, bet arī visas mājas īpašnieki.